Re, viss ēters ir te. Mums viena ļoti atbildīga sadaļa, kā jau ierakstīja. Karstais laiks un parks, patīkama mūzika, dzeja. Tas būs baudāms kultūras pils Ziemeļblāzma vasaras estrādē nākamās nedēļas trešdienā un ceturtdienā, kā arī augusta trešajā datumā, kad norisināsies koncertu stāstu cikls Vasaras vakaru stāsti. Satikšanās. Un šīs vasaras vakara tikšanās dalībnieki ir dziesminieks Ainārs Mielāls, ģitārists Aigars Vaitišķina, aktrise Raimonda Vazdika. Un šorīt viņi visi trīs šeit pie mums. Jā, satikušies ar mums. Labrīt, prieks jūs redzēt. Labrīt, labrīt. Jā, sen neesam tikušies, pagājušajā gadā ap šito pašu laiku nevaldās. Redz kā, cikls tāds zināms veidojas. Trīs jaudīgi, es teikšu, mākslinieki, visi kopā jums pietiks vietas uz vienas skatuves. Tā. Sadalīsiet. Kā tu domā, Ainār? Nu, nē, nu. Faktiski vajadzētu katram savu skatu, bet nu kaut kā saromies. Nē, bet nu tiešām katram noteikti ir savs lauciņš, ko katrs nosedz. Es pieļauju, ka tā darba dalīšana jums ir diezgan hierarhizēta. Jā, es tā kā vairāk esmu dzejniece, kas arī nodziedās kādu savu dziesmu. Galvenais dziedātājs būs Ainārs Mielaus un visu vakaru arēnā spēlēs un spēlēs Aigars. Bet mēs mēģināsim arī vienoties uz kādu kopdziesmu. Jā, jā, obligāti. Aigars, es zinu, arī var kādu meldiju ļoti labi. Es arī pievilkšu līdzi. Jā. Jā, nu katram no jums arī zinām savu publiku, līdz ar ko jūs noteikti triskāršosiet publiku, ne? Jā, es domāju, ka... Nu, tagad jau tāda laika, ka savunojas vēlns viņi sazina, kā tur būs, bet es ceru, ka būs gana to cilvēku, kas tomēr tic zinātnē, nevis pūšļotājiem. Nu, tas ir, jā, nozīmīgi. Starp citu, arī koncertu programmu veidojot, noteikti jums ir katram sava artava bijusi, katram savs pienesums ir tos satikšanās vasaras vakarus izplānojot. Kurš bija lielais diriģents šim visam? Vai jūs esat? Nu, vispār man nav no jausmas, ko Raimonds. Rociņi tikai pacēlās. Viņai nav no jausmas, ko es. Domāju, tas arī pats labākais. Mums vēl ir laiks satikties un parunāties. Mūs aicināja kultūras pils Ziemeļblāzma, Kārlis Anitens mūsu režisējs laikam un ievirzīs pareizajā, tā teikt, virzienā. Es gribu pateikt vienu lietu. Es biju studente, un es gāju pa Vecrīgu un ieraudzīju pretī nāk Ainārs Mielaus. Tajā laikā neviena viņa dziesma vēl neskanēja rādio. Viņš teica, Raimondi, man ir ideja par vienu dziesmu. Tu negribi pierakstīt kādus akordus vai mēs varētu uzspēlēt. Un tad sākās peripētijas, mūsu ceļa aizgāja paralēli, pagāja dzīve, un beidzot mēs esam satikušies. Kāpēc es pagāju dzīve? Nu, 30 gadi pagāja. Varbūt tā tikai vēl dzīves. Tas tikai sākas vēl tāpēc tikai. Man ir īpaši prieks, ka satikšanās tomēr ir notikusi. Kas būs tajā jūsu programmā? Es saprotu, dzeja mūzika, bet apmēram varat ieskicēt jaundarbī, klasiķu darbī? Nu, es domāju, ka cilvēki jau sen no mans gaida vien vai divas dziesmas, ko viņi zina. Tās būs noteikti. Par Zālumanu taču būs. Par Zālumanu, jāpadomā, varbūt, jā. Par Piekūnu noteikti. Piekūnu nezinu, un arī saviļņoju manu un tādā garā. Jā. Bet jā, iespējams, noziedāšu ar kādu jaunu dziesmu no albumu, kas iznāca pagājušā gada 10. septembrī manā 60. gada jubilejā, 220 volti. Turneja tā arī nenotika, bet viņa notiks šogad, decembrī. Es svinēju šos apaļos 61 gadu ar turneju 220 volti. Decembrī tātad Ventspilī, Liepājā, Rīgā, Cēsīs. Ziniet, kāds labs veids to turneju kā iesildīt? Būs jānāk kāds labs veids, kā ir iesildīt šo turneju. Uz rīta panorāmu būs atkal jānāk. Man nākamgad arī ir ļoti atpaļa jubileja un jauns ierakstīts albums, tā kā es nākšu noteikti. Sākam sastādīt kalendāru. Nedēļas viducis, trešdien, ceturtdien šie muzikālai vakari, tas ir tā apzināti izvēlēts. Brīvdienas jau bija aizņemtas. Vai brīvdienās jūs citos sastāvos jau koncertēt laika nebija? Es domāju, ka nē, man personīgi... Nē, laikam bija gan aizņemts, bet es domāju, ka tagad, pēc šī te pēdējā gada, vairs nav tik strikti nodalīts tas, ka kuras ir darbdienas, kuras ir brīvdienas. Nu, cilvēki ieradoši strādāt no mājām un daudz maz nevēlās atgriezties savās darba vietās. Tā kā es domāju, ka jebkura diena ir piemērota. Nu. Jā, cilvēki arī pieraduši ārā dažādās terasēs tikties. Mēs tā kā uz tām trešdienām vairāk spiedīsim. Kā zinām, trešdiena ir mazā sestdiena. Un, ja gadījumā būs ļoti karsts, jeb lietainis laiks, mēs noteikti varēsim ieiet veldzēties skaistajā Ziemeļblāzmas zālē.
ir varianti. Ir bet citādāk, Ziemeļblāzmas vasaras estrāde un šobrīd... Tikpat kā dabas koncertzāle, Aigar, tev ir dabas koncertzālēs liela pieredze. Varbūt visi koncerti kā dabas koncertzāle gandrīz kļūst tagad. Ja? Tā būs. Tā būs. Lieliski. Nu, tad mēs arī taisam sava veida minimālo dabas koncertzālīti sagādājuši. Te ir labi, te ir labi. Un līdz ar to, ko mēs dzirdēsim šorīt? Nu, mēs gatavojamies uzraut, tieši gribu uzsvērt vārdu, uzraut vienu tradicionālu latviešu dziesmu, kurai ne mūzikas, ne vārda autors nav zināms. Kaut gan daudz domā, ka vārda autors ir Veidenbaums, bet tā nav patiesība. Un uzraudz šo dziesmu nedaudz savādākā manierē, nekā tā, tas ir nu, bijis pierasts līdz šim. Mēs ar nepacietību gaidām. Mēs aicinām jūs raudīt. Jā, es jau pagājušajā reizi aicināju jūs pievienoties, bet jūs nokautāties. Tātad jādzied ir līdz katra pantiņa, trešā, ceturtā rinda. Nu, atkārtojos kāds. Raudzīsim vēl ceturto, piekto skatuvs būs pat daudz. Mēs paiesim. Es zinu, visi mani nieva, es zinu, visi mani nīst, lai mani nīst, lai mani nieva, vienalga man, vienalga man. Lai mani nīst, lai mani nieva, vienalga man, vienalga man. Par kāpiem laižas melnas vārnas, Un žēli ķērts nav vērts, nav vērts, es atspiežos uz kapa malas un saucu līdz. Nav vērts, nav vērts, es atspiežos uz kapa malas un saucu līdz. Nav vērts, nav vērts. Kā vēja dzīti mākonīši, tā manas domas tālu klīst, Pēc kaut kā cēla, nezināma, sirds ilgojas. Pēc kaut kā cēla, nezināma, sirds ilgojas. Lai novīst visas manas rozes, lai izgaist visas cerības, es varu raudāt, varu atkal smieties. Vienalga man, vienalga man, es varu raud, kad varu smieties. Vienalga man, vienalga man, bet tas vēl nav viss. Un slava, slava, aleluja, slava, slava, aleluja, slava, slava, aleluja, slava. Bezgalīgās beigas! Būtu vēl tie publika noteikti darbūt gavilējuši, lekuši kājās un varbūt kādu krēslē vēl salost pie reizi. Paldies, mēs nemudinām to. Paldies, ka atnācāt šorīt dziesmu un dzeju meisteri Ainavs Mielavs, Raimonda Vazdika un ģitarmeisters Aigars Vojtīšs arī zan. Paldies par šīrīte sarunu un tad kultūras pils Ziemeļblāzma. Ja? Paldies, liels! Paldies! Paldies. Paldies.